rīt. Matemātisko te apvienībai 30 darba gadi, es saprotu arī tur konferences, tam arī lielā mērā veltīta, tā kā es noteikti suminām arī ar šo apaļo skaitli, bet ko apvienība pašlaik profesionāli domā par nozares attīstības pakāpi Latvijā? Nu, kā mums te Latvijā ar to matemātiku zināšām un tās mācīšanu? Nu, manuprāt, visa tā pasaule mainīgākas šodien mākslīgais intelekts. Nu, tāda nemitīga industrijas attīstība jau pasaka priekšā, ka mums kā skolotājiem, kuri dzīvo tādu, jāsaka, savu dzīvi, ir jāiet tam laikam līdzi, ir jāmainās un jāsaprot, kas ir tas, ko mēs paņemam no tās bagāžas, kas mums ir, un mums viņa ir tiešām tāda ļoti nopietna, un kas ir tas, kuros virzienos mums ir jāaug, jāpilnveidojas, nu, jāgūst jauna pieredze. Bet skolotājiem ir skaidra, nu tā formula, kā tad ielikt labus pamatus tajā matemātikā? Nu, kā jau dzīvē ir dažādi. Es domāju, ka ir tādi pedagogi, kuri gadu desmitiem strādā, un viņiem noteikti pašiem ir izkristalizējusies tā doma, ar kādiem paņēmieniem, ar kādu saskarsmi, ar kādām jaunām zināšanām, nu, es varu panākt to rezultātu, ka bērns iemācās sev labākajā veidā. Bet, manuprāt, šobrīd nu, tā situācija, kāda ir valstī ar pedagogiem kopumā, nu, manī kā izglītības iestādes vadītāja vieš arī bažas, jo ir cilvēki, kuriem vēl augt un augt, jo tā izglītība, kurā ienācu es pirms daudziem gadiem, tā nav tā izglītības vide, tā nav tā skola, tie nav tie skolēni, kādi tie ir šobrīd. Un tas, ko mēs sagaidām kā vecāki, kā sabiedrība, kā darba devēji, nu tas ir, nu, es neteiktu absolūti, bet tas ir ļoti, ļoti atšķirīgs no tā visa un līdz ar to, nu, pedagogiem ir jāmācās. Jūs jau sakāt, arī jau vairākas reizes pieminējāt šo attīstīšanās nepieciešamību gan pedagogiem, gan mainoties, gan pasniegšanas sistēmai, bet kā jūs raugāties uz to pašreizējo, tā saucamot, caurviju prasmju pasniegšanu, jo es esmu dzirdējis dažādas viedokļas, ka labāk tomēr to tīro mantu mācīt, nu kārtīgi, tu drillē algebru, geometriju, trigonometriju, pienāks brīdis, tad tu saliksies tie klucīši pa plauktiem, bet ja tu tur tais caurvijās noslīksi un kārtīgi neiemācīsies formulas un pamatus, tad nu tu tur vīsies pa dzīvi, tā arī nezinādams matemātiku. Kā jūs domājat par šo? Nu, pats no sevis nenotiek nekas. Un tās caurvijas pašas no sevis viņas neradītasies. Bet lai man kā skolotājai būtu pārliecība tam, ka tas, ko es izvēlējos, patiešām darbojas, nu, man jābūt ar lielu zināšanu bagāžu, lielu pieredzi. Lai es varētu izsvert, kā labāk nu, konkrētajam Jānītim vai konkrētajai Ilzītei, līdz ar to nu, nevar nodalīt klasiskās zināšanas no tām lietām, ko gaida darba devējs. Kritiski domāt, neierastās situācijās izmantot. Nu, tas ir jau pakāpi tālāk. Nu, matemātikā mēs sakām, ir vairāki etapi. Es saprotu, par ko tas vispār ir. Tad man ir jābūt kaut kādiem laikam vingrināties, jo ar peldēšanas rokas grāmatas izlasīšanu es peldēt neiemācīšos. Tad man ir, es pavingrinos, un tad es paskatos, kā es to citās situācijās izmantošu. Un tad es lieku klāt tās citas neierastās, bet tās piedāvāju es kā skolotājs, kuram ir redzējums, kuram ir kaut kāda ideja, uz kuriem tad mēs ejam. Nu, tur nevar nodalīt, tas viss iet roku rokā, jo no viena grāvja otrā, ja mēs nofokusēsimies tikai uz caurvijām, tad zināšanas pazudīs, kā dažkārt notiek, un ja mēs tikai uz caurvijām, nu, jebkurā gadījumā galējības nebūs tas veids, kā to darīt. Mm. Nu, droši vien visi arī labi zina to, ka pagājušajā gadā matemātikas eksāmenā bijis lielākais izkritušo skaits, 826 skolēni. Kā jūs skaidrojat, nu, vai jūs tas nepārsteidz? Kā jūs skaidrojat to, nu, kas ietekmē šos eksāmenu rezultātus un to zemo līmenī jā, tieši matemātikā? Nu, atslēgas vārds, manuprāt, vienmēr ir skolotājs. Tāpat kā ģimene atslēgas vārds ir pieaugušais. Un uz to var audzīt no dažādām pusēm. Tas, ka skolotāja trūkums Latvijā ir katastrofāls, un ir īpaši jau matemātikas skolotāju. Nu, nav man precīzas statistikas, lai es pateiktu, cik ir ļoti daudz šo cilvēku, kuri labas gribas vadīt, ir nonākuši skolā.
Un tad vai viņu metodika un pieredze tajā, kā nonāk līdz rezultātam, ir pietiekama, tas ir viens. Bet sabiedrība un vispār bērni ir mainījušies. Un, man liekas, tas ir pirmais, kas liek mums, kā skolotājiem, pārdomāt, bērni šobrīd mācās citādāk. Mums ir tik daudz informācijas par to, bērns grib zināt par procesu, kā viņš iegaumē, kā viņš var lietot, un mēs daudz klasē runājam par šīm lietām. Vai tie pedagogi, kas ienāk šobrīd klasē, vai viņu kompetence ļauj diskutēt brīvi par to, kā labāk atcerēties, kurš paņēmiens vai cik stundas pēc notikušās stundas man vēlreiz jāpaskatās. Nu, kāds būs tas rezultāts? Tas ir retorisks jautājums no jūsu. Tas nav retorisks. Vai tur tomēr ir kaut kādi jau zinām noslēdz atbildē? Es pati arī diezgan esmu ar universitāti sadarbojusies, un tas ir tas, ko mēs augstskolas sarunājas ar darba devējiem, ka augstskolai ir jāiedod drusku cita pieredze. Skola un vecāki šobrīd gaida nobrieduši personību skolotāja tēlā, kuram ir spēja argumentēt nu, jebkuru savu rīcību un izvēlēties ļoti efektīvas metodas. Nu, tie, kas beidz savos 22 vai 3 gados, bieži vien paši ir kaut kādu šaubu un neziņu ceļā. Tāpēc, manuprāt, šīs neformālās organizācijas, kā skolotāja, manmādīga skolotāja apvienība, ir tā vieta, kur pedagogam drošā vidē pateikt, es kaut ko nevaru. Un kā dari tu? Un kas tev strādā, kas man strādā? Bet prasības pret skolotāju kā personību. Nu, matemātiskā zināšanas ir viena lieta, bet tās cilvēciskās kategorijas, viņas ir ļoti augstas šobrīd. Kā jūs teicāt arī, jā, pedagogiem visu laiku ir jāmācās. Es domāju, ka ir viens jautājums, ko ir dzirdējuši no skolēniem, gan visi matemātikas skolotāji, gan visi vecāki. Kāpēc man tā matemātika ir jāmācās? Jums ir atbilde, kuru iespējams skolēni sadzird un par kuru aizdomājas? Jā, bet viņi sadzird tad, ja viņi mani vispār kā cilvēku sadzird. Un man es vakar aizvietoju kolēģi. Es neesmu sākums skolas skolotāja, bet tā bija 4. Klase. Un es viņiem uzdevu šo jautājumu. Nu, bet tehnoloģija laikmets. Visā Eiropā skaitļot bērniem liekas, nu, ka tu visi jocīgi palikuši tie skolotāji. Vienu podziņu un modelis tev izrēķinās tur ar 10-13. Pakāpē visu kaut ko uzreiz. Un vai visi skolotāji ir gatavi un veltītam 10-15-20 minūtes šai diskusijai? Kas ar to tiek mērīts? Patiesībā matemātika ir lielisks mērinstruments, ar kuru mēs varam saprast, vai tu esi šeit un tagad, vai tu šobrīd spēji noturēt fokusu uz kaut kādu lietu, jo nu, mums saruna ievirzījās, nu, ja pilots kaut mazlietiņi kādā brīdī atļaus blakus domai ienākt viņa galvā, tad kāds būs rezultāts vai neiroķirurgs. Protams, ir cita veida profesija, bet šodienas bērns vēlas, lai ar viņu par to runātu. Un patiesībā arī ģimene. Un ja agrāk varbūt šādu nu, zinātnes atziņu nebija, tad šobrīd ir ļoti, ļoti daudz informācijas. Un tajā brīdī viņi arī notic man. Es saku, tu vari izvēlēties, tu vari saprast, kā tas notiek. Arī kurā brīdī tev tajā kladītē vēlreiz ieskatīties un vai ir vērts vingrināties. Nu, šodienas bērns ir prasīgāks. Un ģimenes gaida rezultātu, bet tā vingrināšanās jau nekur nevis palikusi.